atrodas. Pāriesim uz mazliet citu tēmātu. Kā jūs ziniet, Latvijā ir varbūt tās lielākais avīžu lasītājs skaits visā vakarā Eiropā, tāpēc neviena avīze no dabonām kioskos. Es atļāvos aizņemties no viena šofera, kas bija ietins viesmaizes. Pēc tam aizmidzis šo avīzu nolasīt jums varbūt tās interesantākos ziņojums pēc mūsu uzskatiem Rīgas reklāmā, jo tur ir daudz, kas ir parādīts no tautas dvēseles. Meklēju vienu eksemplāru no grāmatas mīlestības vārdā. Sevišķi vēlams 82. gada izdevums ar zīmējumiem, kurus patreiz esmu aizmirsis, dr. Jānis Zālīts. Meklē zīlīt smart trešo numuru. Esam mieru mainīt pret 6 Playboy žurnāliem vai vienu video ierakstu, kādu vakar redzējam labvakar izrādē. Zīlītes eksemplāram jābūt ar visām lapām. Varbūt saņurcītas. Zvanīt Čikāgas piecīšiem. Man patīkās precības sludinājumi. Arī tie izsaka, kā cilvēki jūtās un dzīvo. Meklēju runci zābakos. Kurš vēl ir spējīgs apmienāt 70-gadīgu kaķeni ne tikai februārī, bet visu gadu? Aurosim abi kopā! Ar vienu mazāk redz tādas sludinājumas, kā agrāk meklēja godīgi nedzērāji, inteliģentu nesmēķētāji, klusas dabas cilvēki. Tagad arī sievietes ir atbrīvotas no aizspriedumiem un raksta šādi. Meklēju visu viens kādu vīrieti, kaut vai pīpo, kā zili dūmi griežās. Kārtīgi iemēt mīlu dziedāt, kā sienas līgojās. Fotogrāfiju nesūti, zinu, kā tāds izskatās. Meklēju savu ginekologu. Pēdējo reizi redzēts vai no Indianapolis dziesmas svētkos, Daugavas vanagdienās Garazarā, Latvijas ārstu kongresā Rīgā, it kā būšot Los Angeles dziesmas svētkos vai Tobago latviešu dienās. Nervoza paciente Ņujorkā. Mainu 4 sūkas galvas pret 1 rumpi. Varbūt arī maz nosēdēts šķiņķis. Mainu labiekārtotu 4 istabu dzīvokli ar visām mērtībām Rīgā pret tādu pašu vai mazāku dzīvokli, jebkurā Padomu Savienības pilsētā, kur nav Tautas frontes nodaļas. Rakstīt atvaļinātam pulkvedim Lopatinam. Klausos? Jā. Es nu pat tās nedēļa atpakaļ iebraucu Latviju atpakaļ no saminātām valstīm, jā. Nu skaisti, jā, Rīga, viss daba, kā man patīkās, jā. Vai mani ziepes? Nē. Es neko nedzirdies no drošības iestādēm vēl, jā. Ak, tas, jūs nav... No kas zvana lūdzu? Jūs esat no ziepju rūpniecības. Kā, bet jums tāk vajag zināt, kā ziep... Ak, jūs pazaudiet recepti, un tā ir tā problēma. Vairāk nav ziepi. Nu, man pašam nav, ziniet, bet es varu ieteikt, kam lai jūs zvaniet, kas riktīgi māks ziepes taisīt, jā. Jā, piezniet Interfrontei. Hello? Jā? Kas zvana lūdzu? Ak, no ādāžiem? Aha. Vai es ko zinu par pīcu taisīšanu? Nu, ziniet, nav nekas jauns pīcu tehnoloģijā. Tāpat tās pīcā jābūt jāpaļai, sieru, tomātu mazliet. Nē, rabarbers nevar likt visu. Jā, sīpola neiet. Ja variet atrast kādu ķilaviņu, vai ne, te uzmetiet to virsū. Jā, kas par problēmu? Jums ir liels pieprasījums pīcām un tikai viena krāsns. Aha. Ziniet ko? Ja jūs varat sameklēt tos tankus, izbraucat viņus ārā saulītē, lai sakarst un pēc cepiet tam uz picas uz viņiem.
Klausos. Nā, kāda prokuratūra zvana? Ar dzenīti? Kas paliet? Jums ar ziepes nav? Ak, man ir ziepes. Ak, tā. Kas paliet? Vai es zinu 183. prīmā pantiņu? Es nezinu, bet ja jūs man nodziedāsiet priekšā, es davu zināt. Jā. Aha. Jūs par šo programmu esat dzirdējis jau. Kas par problēmu? Nelietojiet krievu valodu nemaz. Ziniet, es gribētu lietot gan krievu izteicienu, bet es nevaru pašlaik, es esmu skatuvs. Ja klausos? Jā. Ak, Rubiks no Rīgas. Kas jums mani ko piedāvāt? Kuģis. Zini, es neņemu pretī tik lielas lietas. Nē, man vakar viens sliktā latviešu valodā uz ielas piedāvāja brīvis pieminekli. Jā, teica, ka pārdošot pavisam lēti, es tulītiņu pārcelšot uz Čikāgu. Es teicu nekādā ziņā. Jā, es neņemu, lielas lietas es nevaru. Jā, jums kaut kas mazāks arī, ko? Kas tad tas būtu? Aha. Mazliet lietota makšķera.